Izvēlies darba devēju novērtētu koledžu. Studē medicīnas vai sociālās labklājības programmās. Izstāstiet lūdzu, ko var apgūt Latvijas Universitātes Paula Stradiņa medicīnas koledžā? Latvijas Universitātes Paula Stradiņa medicīnas koledžā mēs gaidām studentus, kurus interesē medicīna, kā arī tos, kuri labprāt strādātu komandās vai arī veidot savas privātu prakses. Kopumā mums ir 8 studiju programmas, ārsta palīgs, jeb felčeris, mums ir biomedicīnas laborants, starp citu vienīgā koledža Latvijā, kurā jūs to varat apgūt, tāpat arī radiologa asistents, vienīgā Latvijā, kurā jūs varat mācīties, studiju programma podoloģija, sociālais aprūpētājs un sociālais rehabilitētājs, tāpat arī divas studiju programmas, kas ir maks studiju programmas, skaistumkopšanas speciālists kosmetoloģijā un ārstnieciskā masāža, kas ir tās studiju programmas, kas ir apgūstamas pie mums. Tātad ārsta palīgs ir vienreizēja profesija. Jūs būsiet pieprasīts jebkurā ārstniecības iestādē. Gan ambulatorijā, tas ir poliklīnikas, ģimenes ārsta prakses, gan arī stacionārās slimnīcās. Un, protams, ir tā lieliskā iespēja strādāt arī neatliekamās palīdzības dienestā. Braukt uz izsaukumiem, traukties par Rīgas ielām un Latvijas ceļiem ar visneatļautāko ātrumu. Un jūs par to nesaņemsiet sodu. Un, protams, jūs saņemsiet vislielāko gandarījumu par savu paveikto darbu. Jo jums būs tā Dieva dotā laime glābt un saglabāt cilvēku dzīvības. Un iegūt šo te ārstpalīgu izglītību, jums ir tā iespēja lieliskā Latvijas Universitātes Paula Stradiņa medicīnas koledžā. Šo profesiju var apgūt ne tikai jaunieši, bet to arī var apgūt cilvēki, tie, kas grib kaut kādas pārmaiņas savā dzīvē. 3 gadu intensīvas mācības, un jūs būsiet ārstniecības persona ar tiesībām gan ārstēt, gan diagnosticēt, gan sniegt palīdzību sasirgušajiem.